Uz tukumu šoreiz ne pēc smukuma sabraukuši hokeja cienītāji. Ledus hallē pēc Covid piespiedu pauzes atkal kūsā dzīvība. Kārtējā labdarības spēlē tukumnieks sarīko īstus svētkus, lai palīdzētu mazajam Oliveram. Olivers ir 7 gadus vecs puika, kuram ir slimības diagnoze bērnības autisms. Viņam, diemžēl, šī slimība neļauj, kā lai pasaka, dzīvot tik pilnvērtīgi, kā mēs to varam darīt. Viņš nevar apmeklēt skolu kā citi bērni. Viņam arī no viņa baidās citi bērni, jo, diemžēl, šī slimības diagnoze ir tāda, kad ir tur visādi mikīši vai stiķīši tam mazajam, bet ļoti žēl ir tas, ka mūsu sabiedrība to nespēja tā kā pieņemt. Latvijas zvaigžņu komanda pret vietējiem rotas komandas entuziastiem. Bet kas tad lācītim jeb slavenību komandai vēderā? Oho, Sandis Ozoliņš un Lauris Dārziņš. Plēcu pie pleca. Pirmo reizi kopš Soču olimpiskajām spēlēm. Sanda! Viss par tev! Tā kā spēlējam kopā nedokļiem, tagad arī nebūs tev piespēles. Aha, Aleksandrs Kņižuvīs arī klāt. Tātad vismaz viens precīzs bullītis nodrošināts. Skairis priekš profesionālā sporta, kur ir dienā jāmačīt. Šobrīd es darbojos tādā režīmā, teiksim, lai pēc 2 mēnešiem uzvalks vēl darētu. Dīvāna eksperts sev uz pilnas lodas. Ikdienā uz ledus vēl ātrāk par hokejistiem ir bobslejisti un skeletonisti, bet vēl ātrāk par viņiem ikdienā pārvietojas autosportists Krišēns Caune. Tik viņam līdz tas tā nav ar mašīnu braukt! Ātris gan, tik mazas problēmas ar izturību. Izrādās ne tikai viņam, tas tev nav sēdēt automašīnā. Kur ir mans ožamais smirds? Lai es viņam puls ir kaut kāds 300. Treneri, nu iedod norādījums, ko darīt, ko lai čaļi dara. Normāli visi, labi. Normāli. 4-2, nu kā? Iedod kafiju bišķi. Ar balzānu vismaz. Pagalma likumi nerūs arī šeit. Lielākajam un platākajam labākā vieta ir vārtos. Spēka vīrs Dainis Zāģeris jau pašā sākumā izbauda ripas atsešanos pret sevi. Tas nav viegli un es apbrīnoju tos. Kādreiz es domāju, ka vārtsargam vispār nav nekāda darba, tā kā es ņemu atpakaļ visu to, ko es teicu pa vārtsargiem. Nē, nav tik traki, viss ir okei. Okay. Vienīgi mums tas sporta veids ir tāds uz ātrumu, te tomēr ir izturība vajag, tāpēc to gan jūt, ka tās izturības nav. Pie tam arī nav nekas ar saistīts ar sportu 2 mēnešus, nekas tāds darīts, tā kā ir grūti. Kāds nokrīt, varam piecelties palīdzēt. Kā tam mēs mainamies? Vienkārši paziet, tap, paskaidi, nomainies, paskaidi, nomainies. Nestāvi, spēlē. Ieraklumos nevajag tādi cerīt, ja? Pirmo ripi jau noķēri sākā, es domāju, tas man liekas arī tās diezgan sasniegums priekš manīm, bet īstenībā baigi foršās sajūtas. Sevišķi mēs to darām arī tādā pasākumā, kā šitā, tā ir tāda svēta lieta atbraukt un lai arī kā nospēlēt, bet nospēlēt līdz galam. Lūk, te gan vajadzētu Dāņa palīdzību kolēģiem. Kautiņš uz ledus. Hokejisti pamatīgi iekarsuši. Labi, ka ir Jānis Jubalts, kurš ar savu balsi nomierina arī skatītājus un pat ātri izveido izsoli. Spēle noslēdzās ar draudzīgi neizšķirtu 11-11, bet tik brīnišķīgu un izdomu pilnu bulīšu sēriju šķiet, ka vēl nebija redzējis pat pašpasludinātais dīvāna eksperts Lauris Dārziņš. Ieguv patīkams emocijas, protams, sajūta atkal, kad cilvēki mīl hokeju, ir atnākuši uz hali, ir laba atmosfēra, gan tribīnes, gan galgalā abās komandās. Nu jā, protams, es jau viņu noskriekt nevaru, bet, protams, patīkams pie tādu uzspēlē, disti stīpu un pamēģināt aizskriet. Labdarības spēle pulcēja krietni pulku skatītāju. Ieja bija par ziedojumiem un kopā mazajam Oliveram saziedot vairāk nekā 4000 eiro.
bet vēl nenovērtējamāks ir prieks, ko ieguva gan Olivers, gan visi pārējie. Laura sola, ka labdarības spēles, lai palīdzētu līdz cilvēkiem, tikai augs plašumā.